Pieprasījums pēc dažādām profesijām nepārtraukt mainās, tāpēc izpētot darba tirgu, enerģētikas nozares ekspertu viedoklis ir noskaidrojies. Profesionālās izglītības programmas ir jāmaina. Speciālistiem, kas tās izstrādā, jau uzklausa gan darba devēji, gan skolu pedagogi, un 2014. Gada beigās rezultāti un uzstādījumi jāiesniedz dokumentāli. Tā tiks izstrādāti metodiskie materiāli un profesijas standarti. Šī brīža etapā notiek diskusijas un var ieviest korektīvas. Pietiekami, ja tā var teikt, brīvas rokas, pamainīt, papildināt, ir sevišķi tātad ņemot vērā to vietējo situāciju. Ja Ventspilī notiek kādi lieli projekti, ja kaut kas tiek attīstīts, tad noteikti profesionālā izglītība tam visam jāiet līdz. Un uzdevums ir tāds, ka tam jānotiek ir pietiekami operatīvi, ātri un vienkārši. Tieši tagad ir tas īstais brīdis un mēs negribam to palaist garām un būtu līdzi procesā, kad tiek stabilizēta un veidota šī izglītības programma un šī nozare, jo mēs tiešām redzam, ka mūsu skola ir viena no spēlētājām šos nozares ietveros. Progress veicina rūpniecības attīstību un progress vai nu sarežģī vai atvieglo darba pienākumus. Un profesionālajai izglītībai ir jāpielāgojas darba devēja vajadzībām. Kā uzsver Ventspils darba devēja pārstāvis, tehnikumam var izdomāt daudz un dažādas programmas. Tomēr nebūs ko mācīt, ja šī profesija nebūs pieprasīta darba tirgū. Lūk konkrēts piemērs – specialitāte enerģētika. Darba devējs īsti nevar noteikt enerģētiķa pienākumus. Bet programma izstrādātāja apgalvo, ka nākotnē šī profesija būs nepieciešama un programmas var papildināt. Ka jāatrod pareizās nišas, kur vai tai būvniecība, tad tur ir vajadzīga kaut kāda elektrotehniķa, kas prot kabeļus, vadus izbūvēt vai kaut kāds elektroietājs. Mūsu darba tirgus attīstās un kurš speciālists tad vajadzēs un kurš nevajadzēs, ja? Jo ir pilnīgi skaidrs, ka ir atjaunojama enerģētika, ja? Mēs pašlaik arī domājām, meklējām variantus, jā, vienalga, vai tā pilnīgi reāli, tātad vēja enerģija parādās jau Ventspils apkaimē, jā. Līdz ko būs Kurzemes loks, es domāju, šis process vēl straujāk attīstīsies. Profesionālā izglītība atspoguļo reālu ekonomiku un reālo darba tirgu. Lai neveidotos vienas nozares dominante un citas profesijas deficīts, profesionālā izglītībā jābūt laikmetīgai. Profesijas dienās Ventspilī vispār izglītojošo skolu audzēkņi iepazinās ar Ventspils tehniku mācību programmām un brīvā laika iespējām. Es sapņoju kļūt par mehāniķu un strādāt savā darbnīcā. Man ļoti patīk remontēt auto un mācīšos Ventspils tehnikumā. Kāda profesija? Elektronikas tehnikas. Patīk mācīties? Jā, ļoti interesanti. Redzi nākotnī profesijā? Jā, bet ne Latvijā. Šeit nav uzņēmumu, kuros strādāt. Latvijā kaut trīs uzņēmumi, varbūt, kurās vajag mūsu profesiju. Laikam izvēlēšos viesnīcu biznesu, tā vēlas mana mamma. Te ir interesanti, mēs uznājām, kā likt salvetes, kādam ēdienam, kurš nazis un dakšiņi vajadzīgi. No dvieļiem taisījām gulbjus. Ja godīgi, tad ar profesijas izvēli vēl neesam tikuši galā. Varbūt grāmatvedis. Patika, ka var jau pēc gada strādāt. Ik viens profesiju dienas apmeklētājs varēja iepazīties ar automehāniķa, elektriķa, pavāra, bārmeņa un grāmatvežu amatu. Piedaloties interesantās viktorīnās un konkursos varēja novērtēt metinātāja paraugu demonstrējumus, novērtēt pavāra amatu rezultātu ēdienos un dzērienos. Gonda Pūrniece, Rīma Kurganova, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.